Es to gadiem ilgi esmu glabājusi dziļi sirdī. Valkā, savas mājas dārzā, vectēvs Aldis ar mazmeidu Lindu skatās informatīvo klipu, kas tapa šozem Kopenhāgenā. Tajā seniori, vecmāmiņas un vectētiņi mazbērniem atklāja pašu piedzīvoto. Otro pasaules karu, arestus. Aldis mazmeitai, kura tad vēl nebija dzimusi, stāst par Baltijas ceļu. Pēc neatkarības atgūšanas Latvija bija brīva zeme. Cilvēki varēja brīvi izteikt savas domas par demokrātiju. Mēs jau esam piedzimuši valstī, kas ir brīva, tāpēc iespējams mēs jaunieši tik ļoti nenovērtējam to demokrātiju un ko viņa nozīmē, kā cilvēki ir cīnījušies par šo brīvību. Aldis bijis glābējs ūdenslīdējs un refrižerātoru vadītājs, spēlējis Igaunijas Latvijas bigbendā, kopš iestāšanās Eiropas Savienībā īpaši novērtēja iespēju ceļot, jo savulaik ikvienā braucienā līdzi bija spieks, kurš ziņoja valsts drošības dienestam. Uz Bulgāriju pirmā reize brauc, tad arī bija tur līdzi un, jā, un tad skatījās, lai tik kāds nepaliek kaut kur. Nojauktās robežas Valkā dzīvojošie izmanto katru dienu, kājām ejot uz Igauniju. Igauni nāk pie mums uz veikaliem, mēs uz Igauni ejam, visi tā kā brāļi. Kur lētāk tagad pārtika? Kafiju Igaunijā atlaids dod, var nopirkt. Igauņa halēd mūsu rasolīši, jo mums ir garšīgāki. Aldis un Linda piedalās visās vēlēšanās, izvēli izdara, lasot programmas un skatoties debates. Televīziju skatos, ko katrs ir izdarījis, kādas runas, par ko katrs cīnās, tad izdara savu izvēli. Cilvēki, ja viņi neiet paši balsot, tad viņi nedrīkst pēc tam sūdzēties par kaut ko, ja viņiem kaut kas nepatīk. Un otrkārt, ja tu eji balsot, tu saproti, ka visi kopā mēs varam ievēlēt tos cilvēkus, kas mums liekas nozīmīgi, svarīgi, kas var palīdzēt Latvijas valstī izaugsmēji. Šodien informatīvā kampaņa ar aicinājumu neatdot savu balsi citam sākas visās dalību valstīs. Es visvairāk apraudos pie mirkļa, kurā Aldis no Latvijas sāk runāt. Jo pirmām kārtām, protams, man ir ļoti liels gandarījums, ka no Latvijas, beidzot šādā Eiropas kampaņā, kur ir tikai 10 valstu personāži, ir tieši cilvēks arī no Latvijas, Aldis un viņa mazmeita Linda. Bet otrs ir, es, protams, ļoti atceros arī savas ģimenes stāstu, kā mēs stāvējām Baltijas ceļā. Tiem, kuri apšauba, vai viņu balsī ir nozīme, Mārta Rībele atgādina, ka šī ir vienīgā Eiropas Savienības institūcija, kuru varam ievēlēt paši. Un mēs esam jau 20 gadus Eiropas Savienībā, un 80% mūsu likumi ir balstīti Eiropas Savienības lēmumos, un vienīgais veids, kā tos ietekmēt, ir iet uz šīm Eiropas parlamenta vēlēšanām 8. jūnijā. Bet pāri šīm praktiskajām lietām, vai mums būs tāds vai savādāk zaļais kurs, tomēr ir šī pamata vērtība, tā ir demokrātija, kas mums ir jāsargā. Eiropas parlamenta vēlēšanas šogad notiek 8. jūnijā. No Latvijas ievēlēs 9 deputātus. Uz šīm 9 vietām pretendē 271 kandidāts no 16 sarakstiem. Aija Kīns, Māris Jūscivans Milovs, Latvijas televīzija.